Re, viss ēters ir te! Ar argumentu, ka padomju pieminekļu slavinošo objektu demontāžai pašvaldībām nauda nav paredzēta, Daugavpils dome šodien nolēma sūdzēties Satversmes tiesā. Nosodot Saeimu, atklātas diskusijas par to, ko vietvaras politiķi domā par pašu demontāžu, izpalika. Sēdē līdzi sekoja Dinija Jemeļjānova. Iepriekš Daugavpils domes vadība pauda viedokli, ka pilsētā ir daudz objektu, ko demontēt nevajadzēs, jo vairums ir apbedījuma vietās. Tāpat tiesi varētu būt ar Dubrovina parku, taču ir arī citas vietas, kur savulaik Latviju okupējošais režīms aicināja svinēt kara notikumus. Tā dēvēto Slavas skvēru, ja pieminekļu ansambli, padomju vara Daugavpilī izveidoja ar mērķi atcerēties sarkanās armijas ienākšanu pilsētā. Taču arī mūsdienās vien pāris gadus atpakaļ no šejienes sākās gājieni 9. maijā. Pieminekļu ansamblis iekļauts Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldes šodien publicētajā sarakstā, kā nojaucams. Tiesa skaidru viedokli ne tikai pret likumu, bet objektu demontāžu kā tādu šodien Daugavpils domes sēdē pauda tikai bijušais Daugavpils mērs, kas šobrīd darbojas partijā katram un katrai. Tikmēr domes priekšsēdētājs gan sēdes laikā, gan pēc tās vairījās atgādināt savu viedokli par padomju režīma slavinošo objektu demontāžu. Griešanās Satversmes tiesā saistīta ar to, ka parlaments viņaprāt rīkojies nepareizi, bez konsultācijām ar pašvaldībām liekot tām sekt pusi no objektu demontāžas izmaksām. Saeimas juridiskais birojs ir norādījis uz minētā likuma pretiesiskumu. Pašvaldība izmanto savas tiesības un pat šajā gadījumā pienākumu norādot uz pretiesiskumu attiecībā uz minētā likuma eksistenci. Bez plašām diskusijām lēmumu atbalstīja gandrīz visi klātesošie vietverā ievēlētie deputāti. Jautājums jau ir tāds, vai mēs apstrīdam tieši tā kā nav finansējuma budžetā, vai mēs apstrīdam vispār kopumā šo tad, tā nostāja no esošās domas vadības līdz galam šodien nebija skaidra. Līdz ar to arī balsot šodien es nevarēju ne par, ne pret. Daugavpils mērs vēl sola, ka apstrīdēt būtu gatavs arī to, vai Slavas skvēra pieminekļu ansamblis patiesi ir padomju režīmu slavinoši. Dīnija Jemļānova, Māris Juss, Latvijas televīzija.